Re, viss ēters ir te! Un šajā vakarā vēl kāda vēsts Ukraina ziņo par militārās situācijas sāsināšanos valsts austrumos, palielinoties konstatētajiem pamiera pārkāpšanas gadījumiem. Aizvadītajā nedēļas nogalē nogalināts viens Ukrainas karavīrs, ievainoti vairāk nekā 10. Šis sāsinājums vērojams neilgi pēc valsts neatkarības dienas svinībām, kad konfliktam valsts austrumos tika pievērsta pastiprināta starptautiskā uzmanība. Ja, un šajā laikā Ukrainas austrumos sasniedz arī kārtējā humānās palīdzības krāva no Latvijas, un par to plašāk stāsta Toms Pastors. Pārvietošanos Ukrainas kontrolētajās Doņeckas un Luhanskas apgabala daļās joprojām kontrolē militāri. Vairāk nekā 7 gadus pēc karadarbības sākšanās par piederību Ukrainai austrumos joprojām regulāri atgādina zili dzeltenās krāsas pilsētvidē. Un tā vienlaikus iebraucēja acīm demonstrē arī sarežģītos ekonomiskos apstākļus konflikta skartajā zonā. Tas ir iemesls, kāpēc pie Luhanskas apgabala administrācijas ēkas jau atkal redzamas kravas automašīnas ar Latvijas karogu. Šī ir 23. Reize un patiesībā jau 500. Tonna ar humāno palīdzību, kas nonāk no Latvijas ar aizsardzības ministrijas atbalstu šeit, Austrum Ukrainā, Doņeckas un Luhanskas apgabalos, kas joprojām ir sarežģītā situācijā kara darbības dēļ. Taču vietējās amatpersonas arvien vairāk uzsver, ka runa pašlaik nav tikai par palīdzību, bet arī par savstarpējo sadarbību starp abām valstīm visdažādākajās jomās. Контрольной Украине Луганской области у нас всё-таки это аграрная больше Jau pārrunājām, ka Ukrainas kontrolētā Luhanskas daļa ir vairāk agrāra. Līdz ar to esmu pārliecināts, ka iespējama veiksmīga sadarbība arī šajā nozarē. Gribu minēt vēl kādu piemēru. Lūkāka ielas otrajā pusē ir uzņēmums, kas ražo signālierīces un ekipējumu dzelzceļam. Neraugoties uz karu, neviens no šejienes nav aizbraucis un turpina šeit strādāt. Un šis uzņēmums konkurē ar tādiem uzņēmumiem kā Siemens, un tieši tagad ienāk Latvijas, Lietuvas un Igaunijas tirgū. Saziedotās drēbes, sadzīves tehniku un medicīnas iekārtas – tā ir daļa no taustāmās palīdzības reģiona cilvēkiem. Vienlaikus jau kopš 2014. Gada palīdzību no Latvijas saņem nevien ievainotie karavīri, bet arī viņu, kā arī krītušo karavīru bērni. Tikmēr blakus esošajā Doņeckas apgabalā ēkā, kas lēnām atgūst vēsturisko izskatu, pie sarunu galda aicina sēsties jaunais apgabala Latvijas goda konsuls. Uzņēmīgais cilvēks, kura kuplā ģimene personīgi pārdzīvoja kara šausmas un neraugoties uz to, spējas uzturēt gan veiksmīgu uzņēmējdarbību, gan vadīt vasarsvētku draudzes baznīcu, kas palīdz izdalīt humāno palīdzību, pauž apņēmību veicināt sadarbību ar Latviju. Un cer uz mieru. Nemieru un karadarbības laikā separātisti nogalināja divus manus dēlus. Tas bija 2014. Gadā. Jau runāju ar Latvijas delegāciju un teicu, lai Latvijas tauta vairāk par visu sargā mieru. Nepieļaujiet revolūcijas un karus un savstarpēju izreicināšanos, kā notika Ukrainā. Tā ir briesmīga nelaime. Nav nekā sliktāka, kad vari ir tiem, kuriem ir visvairāk ieroču. To, što произошло в Украине, это страшное несчастье. Latvijas goda konsula vārdi mūsdien Ukrainā atbalsojas piemiņas vietās un kapsētās, nevien Doņeckas un Luhanskas apgabalos, bet arī citu vietu valstī. ANO dati liecina, ka kopumā kopš Krīmas aneksijas un tai sekojošās karadarbības valsts austrumos dzīvību zaudējuši vairāk nekā 13 tūkstoši cilvēku. Toms Pastors, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no